Ar piemiņas sarīkojumiem daudzviet Latvijā aizvadīts 1. Latvijas armijas komandiera pulkveža Oskara Kalpaka atceres mēnesis. Kā apliecinājums tam, ka izcilā Latvijas valstsvīra piemiņa joprojām dzīva un nozīmīga, šodien pulkveža dzimtajā pusē degumnieku pamatskolā norisinājās skolēnu un jaunsargu militarizētās stafetes, bet pulkveža atdusas vietā visa gala kapos tika nolikti ziedi. Es domāju, ka entuziasmam ir jāstrādā šodienai un nākotnei. Un tāpēc ir jābrauc šeit, un lai tas turpinās nākotnē. Nevar pazaudēt mūsu vēsturi. Spītējot stindzinošajam vējam un kailselam, skola audzēkņu jaunsargi no Madonas novada Lubānas, Cesvēnes, Varakļānu un Viļānu apkārtnes veica pārbaudījumus, kas liek aizdomāties par tiem jaunajiem brīvības cīņu dalībniekiem, kam tikpat skaudros laikapstākļos nācās stāties pretīm ienaidniekam, lai cīnītos par savas valsts brīvību. Es pirmo reizi šādās pasākumās nesen tikai iestājos jaunsargos, un tāpēc vēl nav īpašu tādu izjūtu bijis. Tagad gaidi. Jā. Vislabāk, man patika, kad mēs bijām pārgājienē uz divām dienām, un mums bija nakts patruļa, un mēs arī pie ugunskura sēdējām. Pats grūtākais ir disciplīna un iegaumēt visu, kā arī ieroci rīkoties. Kas tev pats grūtākais šķitas ir? Man nekas. Man patīk jaunsargi, un man nav ko grūtīgi darīt. Nakti celties bija jāskrien, jāvingro. Tas tā bija. Neierasti. Uzticamam savas valsts aizstāvim jāprot ne tikai iznest ievainoto, gāzmaskā pārvarīt šķēršļus vai slēpojot vilkt biedru ragavās. Sacensību dalībniekiem jāzina valsts vēstures fakti, sava komanda jāpārstāv patriotisko dziesmu un latviskās dzīves ziņas konkursā, kā arī volejbola sacensībās. Radošajās darbnīcās jaunieši darināja individuālus sveicienus mūsu bruņotajiem spēkiem. Gatavo apsveikumus un arī komandiņa gatavo vienu apsveikumu, kurš arī aizies mūsu Tēvzemes cīnītājiem. Svecīte un apsveikums būs kā dāvaniņa par šo te visu notikumu, mēnešu notikumiem, tā jāsaka. Oskars Kalpaks dzimtās puses ļaudīm ir zvaigzne. Dzimis zvaigznes dienā un joprojām atrodas zenītā. Viņam top zīmējumi esejas veltīti dzejoļi. Es bieži braucu uz Liepaslām fočēju, un tur ir ļoti skaista daba. Un arī braucot uz kapiem, tur ir var dažādas izjūtas par to. Un man tas dzejolis tapa piedaloties skolas konkursā. Pie kāļa zāles veidotā pieminekļa visa galā atkal satiekas paaudzes un kā pateicības un cieņas apliecinājums gulst ziedi. Ir svarīgi viņu ne tikai pieminēt, bet just arī zinām atbildību viņa piemiņas priekšā. Proti atbildību par to, kādu tā Latviju mēs turam šodien, kādu mēs viņu atstāsim nākošām paaudzēm, jo skaidrs, ka Kalpaks necīnījās un nekrit tikai priekš Latvijas tur uz 30 vai uz 50 vai uz 100 gadiem, bet uz, nu, teiksim, cik nu cilvēks ir iespējams uz mūžīgiem laikiem. Mēs iespēju robežās ejam skolām, stāstam un ar jaunsargiem, kas saka, darbojamies un stāstam, lai viņi pārņemtu to, ko izdarīja Kalpaks un Kalpaka vīri. Piemiņas sveiciens dižvīra atceres dienā arī Kalpaka piemiņas fonda dibinātājai un uzturētājai, pulkveža brāļa meitai Ārijai Kalpaks Grundmanei.